Re, viss ēters ir te! No 19. septembra sāksies skolotāju beztermiņa streiks, prasot darba samaksas paaugstinājumu, kurā varētu piedalīties vairāki tūkstoši pedagogu. Streikam gatavojas arī Rīgas Itas Kazakēvičas poļu vidusskolā. Plašāk Iļas Koziņa sižetā. Nolūdzam! Andžela Liepa ir latviešu valodas skolotāja Rīgas Itas Kozakēvičas poļu vidusskolā. Viņa arī vada skolas arotbiedrību. Uz leju ātīts. No 19. septembra šī un citas poļu vidusskolas mācību klases būs tukšas. Skolotāja Liepa un viņas kolēģis streikos. Tik ilgi, kamēr netiks izpildītas viņu prasības. Mēs gaidām risinājumu. Jūs ziniet, laikam pikets, kurš bija pavasarī, norādīja uz to, ka mūs vēl joprojām nedzird. Ja mūs nedzird, tad mūs arī neredzēs. Un nedzird to, ka skolotājs piesta savā brīvajā laikā veidot jaunus mācību līdzekļus, jo tāda pēc skolu reformas tikpat kā nav. Latviešu valodai tikai sākumskolai un piektajai klasei, stāsta Andžela Liepa. Tev nav mācību grāmatu, kurā tu vari izvēlēties vieglākus uzdevumus, sarežģītākus uzdevumus. Tev šos uzdevumus pašam ir jāizveido, pašam ir jāsagādā visi materiāli, pašam ir jāuztaisa darba lapas, pašam ir gala rezultātā, vēlāk ir jāizdomā, kā tev bērniem iemācīt. Rakstam ar zīmu līdzi. Kā viņiem likt saprast kaut kādas tēmas vai kaut kādas konkrētas likumus. Ja? Mācību grāmatu nav, mācību līdzekļu nav. Mācību stundas poļu vidusskolā streika laikā visticamāk arī attālināta nenotiks. Streikā piedalīsies 41 skolotājs. Bērnu vecāki par streiku ir informēti. Ilja Koziņs, Sergejs Gerasimovs, Andris Priedītis, Latvijas televīzija.